Jau nedēļas vidū de facto rīcībā nonāca informācija par kādu jaunu korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja kriminālu procesu, kurā visi aizdomās turētie ir plaši pazīstamas un savulaik Rīgas domas struktūrās ietekmīgas figūras. Trešdienas vakarā de facto lūdza komentārus par to sniegt knap priekšnieka vietniece izmeklēšanas darbību jautājumos Initai Cīrulē. Šobrīd pirmstiesa izmeklēšanas interesēs es nevarēšu neapstiprināt, ne noliekt šo informāciju. Bet tāda arī informācija ir rīcībā, ka tas varētu būt saistīts ar Rīgas mikroautobusu satiksmes lietu, kas ir nu, zināms, ka tāda knabā bija. Vai varat nokomentēt, vai tās, nu, kas teiksim, ir jauns tajā lietā vai tajā lietā ir kaut kādi jauni virzieni? Jā, šajā lietā notiek pirmsties izmeklēšana un izmeklēšanas laikā ir pavirzījies uz priekšu un ir pieņemti dažādi lēmumi. Dienu vēlāk knap de facto apstiprināja, ka februārī birojā izlemts sadalīt kādu 2019. Gadā uzsāktu kriminālu procesu. Jaunajā kriminālu procesā par aizdomās turētām atzītas 5 personas. Tām inkriminētie panti – kukuļa lielā apmērā piedāvājuma pieņemšana, kukuļa lielā apmērā piedāvāšana un apsolīšana pēc tā pieprasīšanas, kā arī dienas stāvokļa ļaunprātīga izmantošana, izraisot smagas sekas. Knap arī norādīja, ka izmeklēšana veids par iespējamiem nodarījumiem, kas pieļoti konkrētas juridiskas personas interesēs un saistīti ar 2018. Gada martā Rīgas domas pieņemtajiem saistošajiem noteikumiem par braukšanas maksas atvieglojumiem galvaspilsētas sabiedriskā transporta maršrutu tīklā. Šīs izmaiņas paredzēja, ka satiksmes departaments nosaka paaugstināta servisa pārvadājuma maršrutus, kuros tiek piemērotas tādas pat atlaides konkrētām pasažieru kategorijām kā Rīgas satiksmes tīklā. Kā tolaik savā mājaslapā paziņoja Rīgas satiksme, lielākajā daļā minibusu maršrutu var izmantot Rīgas domas piešķirtās atlaides. Rīgas domas lēmums nozīmēja, ka pašvaldība apmaksāja uzņēmumu Rīgas mikroautobusu satiksme pārvadāto skolēnu, pensionāru un trešās grupas invalīdu braucienus. Palielinoties braucēju skaitam, palielinātos arī firmas ieņēmumi. Divus gadus vēlāk satiksmes departaments gan šīs atlaides minibusos atcēla, jo secināja, ka tās nelabvēlīgi ietekmē mobilitāti pilsētā. Kā zināms de facto, knap ir aizdomas, ka pirms domas balsojuma notika nelikumīgas darbības. Proti toreizējais Rīgas mērs Nils Ušakovs un vicemērs Andris Amariks par lēmumu esot pieprasījuši 50% no Rīgas mikroautobusu satiksmē piešķirtās kompensācijas par atsevišķu kategoriju pasažieru pārvadāšanu. Savukārt Aleksandrs Brandovs, kurš 2018. Gadā bija uzņēmuma patiesais labuma guvējs, politiķiem esot apsolījis 30% no šīs summas. Jāpiebilst, ka krimināla sodāma ir gan kukuļa piedāvāšana, gan šāda piedāvājuma pieņemšana. Tūlīt pēc tam, kad de facto sāka saziņo ar Ušakovu un citiem lietā iesaistītajiem, bijušais Rīgas mērs izplatīja preses relīzi, kurai sekoja arī partijas saskaņa atbalsta vēstule savam līderim. Facebook ierakstā paustu Ušakovs atsūtīja arī kā komentāru de facto. Aizdomas par kukuļiem Eiroparlamentārietis savā tekstā nepieminēja, tāpēc de facto lūdza precizēt, vai knap viņam ir izvirzījis aizdomas par kukuļu prasīšanu no Rīgas mikroautobusu satiksmes vai tās pārstāvja Brandava. Ušakovs atbildēja īziņā. Es nekādi nevaru komentēt knabu lēmumu, un godīgi sakot, es lielāku daļu no teksta vispār nevarēju saprast, kāds man ar to visu ir sakars, bet es droši varu jums apliecināt, nekādu kukuli neesmu neņēmis, neprasījis, ne par kaut ko vienojies, un aizdomu tādu nav. Izvērstāk ir Ušakova Eiropas parlamenta kolēģi un bijušā Rīgas vicemēra Andra Amerika komentāri. Lai gan kādreizējais partijas godskalpot Rīgai vadītājs savu bijušo partijas biedru Brandavu vārdā nenosauc, noprotams, ka Ameriks ir dusmīgs par viņa pļāpīgumu. Es šo pirmdienu saņēmu e-pasta vēstu, ka esmu aizdomās turamais, jā, par epizodu, kas ir notikus apmēram 7 gadus atpakaļ, 17. Gadā. Tagad man jāsniec paskaidrojumu. Pēc saturiski divi gudrinieki, no divas kaut kāds privāti personas kaut kur tieks, un viena melo otrai, kā ar politiķiem viss ir sarunāts, notirgots, viss jau ir kārtībā. Nu, politiķis par to, par šādu sarunu uzziņ tagad. Un kļūst par aizdomās turamo. Nu, ja kas attiecas uz mani, esmu gatavs iet uz melu detektoru vai vēl kaut kur, taču par šādu sarunu es uzzināju tikai tagad, ka man to e-pastā sūka. Ar tiem gudriniekiem es precizēšu, jūs domājat Brandavu un Māri Martinsonu pirtī? Es detaļās šobrīd neiešu, jo tas varētu skart kaut ko. Es kā tādu piemēru. De facto savulaik stāstīja, ka 2019. Gadā knap sāktajā procesā par Rīgas mikroautobusu satiksmes uzvaru konkursā par mikroautobusu pārvadājumu nodrošināšanu galvaspilsētā tika pētītas Brandava un uzņēmēja Martinsona sarunas. Tā skaitā arī slavenajā Tauriņu pirtī Babītē.
Pats Brandovs, kurš nav komentējis arī savu iepriekšējo kriminālu procesu, arī šoreiz uz de facto zvaniem un izņēmumu neatbildēja. Arī viņa advokāta Normunda Duļevski iesaistīšana nekādas atbildes nedeva. Tikpat nesekmīga komunikācija bija arī ar bijušo Rīgas satiksmes valdes priekšsēdētāju Leonu Bemhenu. Visticamāk, viņam knabi inkriminē dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. Bemhens de facto zvanus un izziņas ignorēja, savukārt advokāts Varis Klotiņš, kurš Bemhenu aizstāv Rīgas satiksmes transporta iepirkumu lietā, de facto apgalvoja, ka ne par kādiem jauniem procesiem pret klientu neko nezinot. Zinošāks izrādījās kādreizējais Rīgas domes satiksmes departamenta vadītājs Emīls Jakriņš. Vēl pirms jebkādu jautājumu saņemšanas Jakriņš uz de facto zvanu atbildēja ar aicinājumu sazināties ar viņa advokātu, kā arī apstiprināja savu statusu krimināla procesā. Pirmkārt, tas aizdoms ir pilnīgi neskaidrs mums, jā, šobrīd. Tas, kas ir izvirzīts pret viņu, vairāk pēc tāda apraksta, tāda romāniska, tā skaista stāsta. Bet nekādā gadījumā viņš nekādas aizdomas neuzskata par pamatotām. Pie tā vēl mēs mēģināsim saprast, kas vispār ar to ir domāts. Jakarinam inkriminētie panti viņa advokātam gan esot skaidri. Tiesot saistīti ar amata noziegumiem, bet ne ar korupciju. Līdz ar to var secināt, ka Jakarinam knap pārmet dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu.